Esiet sveicināti jaunieši un vecāki. Mani sauc Arnolds, un šodien es jūs iepazīstināšu ar jauno matemātikas eksāmenu. Ko tur daudz? Ķersimies klāt! Pirmais uzdevums. Aprēķini izteiksmes 4x mīnus 1 vērtību, ja x ir vienāds ar 2. Tātad pamanam, ka starp četrnieku un x ir reizināšanas zīme, un x vietā vietojam divnieku, kas izskatās šādi. 4 reiz 2 mīnus 1 ir vienāds ar 7. Otrais uzdevums. Ja kvadrāta malu ar garumu A palielina par 20%, tad kvadrāta malas garums ir... Skatāmies. Tātad mums ir sākotnējā kvadrāta mala A un malu palielina par 20%. Tātad mums ir jāpieskaita pagarinājums, kurš ir 0,2 reiz A. Un pareizā atbilde sanāk mums B. Trešais uzdevums. Dots liels skaitlis 46 miljoni, un mums ir jāpārvērš uz kādu no dotajiem atbilžu variantiem. Tātad mums prasa normālu formu. Īsumā mums ir jāieliek komats starp skaitļiem 4 un 6, un jāizskaita, cik ciparus mēs esam atstājuši aiz komata, jebšu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, un iegūstam 10 7. pakāpē, jebšu A atbilde. Taču, ja mums būtu mazs skaitlis, kā piemēram 0,0000046, tad normāla forma šādam skaitlim būtu ar desmitnieka negatīvo pakāpi, jebšu 4,6 reiz 10 mīnus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. pakāpē. Ceturtais uzdevums. Skaitlis kvadrāts sakne no 70 pieder intervālam un skatāmies 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. Tātad šajā uzdevumā mums ir jāsaprot, starp kādu skaitļu kvadrātiem atrodas skaitlis 70. Pirmais kvadrāts ir mazliet mazāks par 70, taču otrs kvadrāts ir lielāks par 70. Un šādi skaitļi mums ir 64 un 81. Skaitlis 70 savukārt iekrīt starp šiem skaitļiem. Lai uzzinātu, kāds tad ir intervāls, mēs izvelkam no šiem skaitļiem saknes. Jebšu sakne no 64 ir 8, un sakne no 81 ir 9. Pareizā atbilde C. Piektais uzdevums. Aprēķini starpību 3 saknes no 2 mīnus sakne no 2. Liela daļa no jums iespējams jau uzreiz domātu, ka atbilde ir 3, taču šajā gadījumā tā nav pareiza. Āķis slēpjas tajā, ka pie saknes no 2 šeit ir pierakstāms vieninieks. Un mums ir jāatņem šie skaitļi, kas ir priekšā saknēm, jebšu 3 mīnus 1 un pieliekam klāt vēl sakni. Un tas šajā gadījumā ir 2 kvadrāta saknes no 2. Nu, lūk, esam izgājuši cauri pirmajiem 5 eksāmena uzdevumiem. Tas šodienai arī viss, un ja vēlaties gatavoties eksāmenam kopā ar mani, un jums patika mans mācīšanās stils, sekojiet, laikojiet, rakstiet. Un uz drīzu tikšanos nākamajā epizodē, kurā mēs iesim cauri nākamajiem uzdevumiem.